Vakar aizgāju uz veikalu nopirkt maizi, aizvakar sēdēju istabā, čaksi parādījās, saku, aiziet, tieši vajadzēja kādu, ar ko iet svinēt. Tikai nevar izlemt, ko dāvināt, nevajadzīgi kluci, superdārgu salūtu, superdārgu. Kā būtu, ja pirms tam uzdāvināt darbu panākumus un iztīrīt jēkabili, nevis šautu gaisā naudu tikai tāpēc, ka pagājis laiks. Tas man lika aizdomāties, interesanti, pietiks ar divīgs vai tomēr vajadzēja megadzirņemt. Čaksi saku, tu vispār dzirdi, ko es saku? Tu vienkārši nesaprati, kā tas ir jādara. Skaties, paņem pudeli, iedarbojas taimeris, atapos pliks pēc 179 minūtēm un 55 sekundēm. Iedarbojas mehānisms, izkrīt dzirdi, atapos dziļi pliks. Nosvināts.